skatīti. Kā tu sāc nepareizi runāt? Es runāju par to, cik ir skatīto. Tagad tu runā par to, ko es varu izdarīt. Jā. Nejauc to ar to, ko citi ir izdarījuši. Nē, es citi izdarījuši, bet kādi ir rezultāti? Tagad tu lūdzu nejauc to, ko es varu izdarīt ar to, ko citi ir izdarījuši. Tu man prasi, ko es esmu izdarījis, un neprasi no manis, lai es būtu miljards cilvēks. Es tikai saku, un katram. Un to, ko es izdarīju, es izdarīju perfekti. Labi. Un izveidots instruments, labi, kuru vajag izplatīt. Un tu viņu neesi izplatījis. Nē. O, tad lūdzu par to arī runāsi. Es esmu izplatījis, un man ir normāli rezultāti. Un tam, ko tu runā, nav reāla mehānisma, kā īstenot. Jā. Bet es esmu radījis mehānismu, kā viņu īstenot. Uz priekšu. Un man tas ir adekvāti kā žīdiem. Žīdiem ir savs kā gals, a mums ir latviešu biedrība. Jā, forši. Nu, un tas ir pārbaudīt svētības. Es taču nerunāju par to, bet es... Žīdiem ir kaganāta tiesa, jā. Mums ir mūsu latviešu biedrības goda tiesa. Bet līdz ar to... Viņiem ir viņu likumi, a mums ir mūsu tikumi. Kāpēc, mums ir tikuma komisija. Kāpēc tu mani uzaicinājusi, tāpēc, ka uz mani paklausītos un to pieņemt, jeb nepieņemt. Tā ir tava darīšana. Es neatnāk... Nē, es neuzaicināju tev, lai tu paklausītos. Es tev uzaicināju, lai tu būtu tiesnesis mūsu goda tiesā. Es nebūšu tiesnesis. Ā, tu nebūs. Arī, ka, nu, un es kamēr tu nebūsi, tikmēr žīdu kaganāts, liks un lems te. Es nebūšu tiesnesis. Man nevajag. Jo viņu tiesas, ko izlemj, to visiem jāīsten. Jā. Jo to viņš ar saimu ievieš. Ja tamī brīdī tā ir tiesneša funkcija, tā būt reāla, nevis fiktīva. Viņa ir fikcija. Un es ar fikcijām nenodarbojos. Kāda fikcija? Tā ir fikcija. Tiesneses ir varas, nu tas ir papiera gabals. Nē, tie ir mūsu tikumi, kuriem mēs dzīvojam. Un mums ir tiesības dzīvot pēc mūsu tikumiem, un nesakot šitiem likumiem. Nav tiesības. Ir. Nu, tad tu tev iebāzīs čapķi, nu. Nu, lai iebāž. Nu, un tad nu, tad es būšu Māte Terēze upurjērs, varēsiet pēc tam Mironu pielūgt kārtējo, jo tas ir vienīgais, ko jūs Māte pielūgt. Nu, nevajag runāt par to, ka tiesības... Dzīves cilvēks neviens vispār nedzird. Mums Latvijā tiesības neeksistē, un Eiropas Savienībā cilvēka tiesības neeksistē. Un runāt par to, kad nosaukt sevi par tiesisku, tad ar to tas jautājums ir noslēdzies. Tad tava sludināšana ar to ir beigusies. Bet ir es reāla aicinu, vērtība, es, latviešu biedrības vara, viņu var izveidot. Es aicinu cilvēkus personīgi Var izveidot latviešu biedrības varu? Uz pasīvu pretošanos. Latviešu biedrības varu var reāli izveidot? Nezinu. Es zinu, var. Bet es vajag nezinu. Izplatīt, vajag nākt strādāt komisijās un sākt pulcēties zini, vienam mērķim, vienam metodikam. Kāda nozīme komisijas? Es te atnāc paklausījos vien drusku slima cilvēki Norgas, kurš runā par visām tam lietām, kas visiem ir zināms un visiem ir saprotams. Es vismaz runāju par to, kas tev nav bijis zināms. Tev nav bijis zināms par to, ka latviešiem tuvāk ir atnieki persi. Par to nes. Bet tā ir tikai hipotēze. Labi, arī to hipotēze. Tu pat neesi dzirdējusi. Nu, tas ir, nu, man nevajag 500 hipotēze. Tas ir jautājums par to. Es esmu citas paudzes cilvēki, manas paudzes cilvēki. Ja viņi nezināja, viņi varēja runāt par Freidu, viņi varēja runāt par Plātanu, viņi varēja runāt par visiem filozofiem, viņi varēja runāt par visu pasaules vēsturi. Man šīs paudzes cilvēki, viņiem ir tā kā dēles priekšā. Es mēģinu, lai viņi paši atver un paskatās Latvijas dižo pagātni, nevis Ulmaņu laiku, bet pirmo Latvijas republiku, lai saprast, kad varēja dzīvot. Varēja dzīvot, pagastā bija vienīgais skrīvers, vienīgais algotais cilvēks visā pagastā. Un pagasta veces bija neatmaksāts. Bagāts saimnieks, kur mājā bija telefons un kurš varēja vien iztapt priekš pagastu. Cik tagad ir pagastā? Cik ir apriņķī? Nu labi. Cik bija Latvijā vispārīgi ierēģņu? Pastāsti mums, Jukan, kā tad mums tur ir ritīgi? Kā tas bija? Nu, skaidrs, tā mēs varētu vienu istabu pagastā atlikt priekš pagastu vajadzībām, mūsu izumos. Mierīgi. Mierīgi, jā, to mēs varam uzreiz īstenot robežos. Bet tiem nav vara.
Neviens to nereiķinājās. Ir apmēram pagastā ir 100 veči, kuri saņem par to naudu. Pagastā ir... Vai atņemtu mums varu? Jā, es zinu. Tā vēl ir tā. Teiksim, kaut kādā Agronas pagastā ir 30 darbspējīgi cilvēki un 60 ierēģiņu. Jā. Kuri nedara neko citu, tā tikai prasnāju, kontrolē. Tagad tā. Un to atnāca tev un saka, ej projām. Bet tur mums ir izcinājums. Tātad tik vienkārši mums vajag to pagastu sakārtot. Un tur bija arī Krājasdeva sabiedrība, ne? Krājasdeva sabiedrība, kooperatīvas arī bija. Un cilvēki paši varēja emitēt līdzekļus. Sabiedrība bija vēlāk, tas jau bija Lumiņa laikā, tas jau ir kapitalismā atrauka, tas ir nāvīgi forši, kur vienam uzvērīties. Muļķības. Latvijas laikā nebija runa par Krājasdevu sabiedrībām, Latvijas laikā bija pirmais noseicījums tās. Neaizņemies nekad, ne no viena naudu. Tas bija līdz Lumiņa laikam. Tas bija tikums. Pastāsti man, lūdzu, kāda tad bija tā... Darba augļu apmaiņas sistēma tajā laikā. Neatkarīgi no apmaiņas sistēmas cilvēki strādāja, uzbūvēja savu māju ar baļiem un nezinu, ko es... Tu saproti, nebija vajadzīgi... Tā bija dzimtu sadarbošanās, jā? Nevis dzimtu, vienkārši nebija ierēģņu bara. Nebija jāuztur šis ierēģņu bars. Labi, bet nu kas bija pastāsti man? Vienkārši cilvēki strādāja un radīja vērtības. Viņa āre, viņa ecēja, viņa govis slauca, viņa ceļu būvē, vienalga viņa strādāja. Cilvēki strādāja un radīja materiālas vērtības. Bet tagad cilvēki nevis strādā un rada materiālas vērtības, saņem kaut kādu naudu, ko cilvēkiem, tu aizēji uz bodu, paņem šitie un 21% pievienotā vērtības. Nu, bet pagad, viņi gribēja uztaisīt ceļu, viņiem vajadzēja kaut kādus līdzekļus, lai to ceļu uztaisīt. Jā. Viņiem vajadzēja māju uzbūvēt, arī vajag līdzekļus. Nevajadzēja līdzekļus. O, ko vajadzēja? Neko nevajadzēja. Aizgāja sarunāja ar kaimiņiem? Sarunāja ar kaimiņiem, uztaisīja šķūtas, savieda baļķis un uzcēla savu māju. Tāpēc, ka viņiem piederēja tātad kaut kas, no kā ņem tos baļķus? Kur viņi ņem tos baļķus? Kur viņi ņem tos grants? Atver vaļā vecels folijans. Es negribu tevi, tu runā tā kā bērns, ko te vārds, tu runā kā bērns, kā šīs paudzes bērns, kur vienkārši domā, ka ir vajadzīga nauda. Nauda nav tik nepieciešama, nauda ir vajadzīga, lai apmainītos starpniecībā ar savu produktu. Tanī laikā dzīvoja barteri, lielāko daļu bija barteris. Vai tu varētu darīt barteri, tev ir jābūt īpašumiem? Nu, dabīja, ka bija īpašums. Vienai daļai bija un vienai nebija, un kas nebija, tie strādāja. Bet tas taču vienkārši viņi radīja materiālas vērtības. Par to ir runa, kad lielākā daļa cilvēki vienkārši radīja materiālas vērtības. Un arī pakalpojums var radīt. Nu, bet tā arī materiāla vērtība. Jā. Runa ir par to, ka liekaišu skaits, tu nestādies priekšā. Es stādos tādu. Nu, tu neizstādies par to. Ļoti stādos. Tu nevari iedomāties, kas tas ir. Tā ir jāsaka vienīgais, kas tas ir to bardaka. Es tikai domāju, redz, kas paliet. Mūsu sečiem bija dzimtas. Ja? Un tad arī tev ir dabisks tāds. Tas, kas pēc tam paliet pa kooperatīviem, tas kādreiz ir dzimtas. Ja? Un tad arī ir dāvanu ekonomika. Kad cilvēki veic šos pakalpojumus kopā veido projektus un bārti arī apmainās. Tā ir dāvanu ekonomika. Tā ir mūsu seiņču. Tā nav dāvanu ekonomika, tā ir vienkārši vērtību apmaiņa. Tas ir tas bārtiņas, bet es uzdāvinu tev kaut ko, tu uzdāvinu man kaut ko, un man nekā netrūkst, un šitā tas notiekās. Jā. Un tas ir tas variants, kā tas ir savādāk sakārtojams. Tu zini, es tev varu teikt... Bet priekš tā ir jāsadala resursu, lai būtu ko dāvināt. Nē, kā nebija. Nav jāsadala. Kad cilvēkam nekā nav, viņš nevar barteri uztaisīt. Kāpēc tu nāc ar to sociālistisko domu? Nu, bet pasaka, tev ir ar ko barteri uztaisīt. Kaut kas jāsadala. Kāpēc ir jāsadala? Bet pasaka, ko man to barteri uztaisīt, ja man nekas nepieder? Neatkarīgi, bet tev rokas ir.
Ir. Un ko te man pa vērgokali jāpaliek no rīta līdz vakaram? Nu, vērgokam, un, kā, un ko tu domā, man augsta izglītotā meita, kur ir daktere, kur strādā 14 stundas katru dienu no rīta šķiet, līdz vakaram? Nu, tā tad. Viņi ir vergs. Un nu, tie, kas strādā, tie visi ir vergi pie mums. Nu, un tie, kas regulē, tie dzīvo forši, un viņiem ir forši, un vēlns viņi zina, kas viss, nevis tie naudas taisītāji, bet visa šī ierēģņu bars augšā tie... Ierēģņu bars arī strādā. Viņi nestrādā, viņi vara izpilda, viņi kontrolē, vai tad tas ir darbs? Kāda vajadzība pret viņiem ir jau... Ir alga, tas ir darbs, arī tas nav darbs, tas ir nedarbs. Tas ir nedarbs, bet tas arī, ir arī tādā atpūta zaķi. Arī dzende strādā. Jā, tas tādā atpūta. Bet tie ir tie, kas izvaro Latvijas tautu. Jā, un tāpēc es vienmēr saku, es ka cilvēks vajag palaist atvaļinājumā. Es runāju par to, ka taisam to, mēs varam darīt vismaz saviem bērniem. Saviem bērniem un nedraudzēties ar tiem, uzskatīt tos kā spitālīgos. Visus tos, kur cenšas tikt šī varu struktūra. Mīļa, viņi man, mums ir šeit sakārtots tas. Latviešu biedrībā mēs dzīvojam pēc senču tikumiem, no, nevis pēc šitiem modernajiem likumiem. Nu tad, kur mums ir... Un pamatiedzīvotāja konvencija mums ļauj to darīt? Nu nav pamatiedzīvotāja, tādu nav tāda termina. Mīļa, viņi bet sāc domāt šajās terminoloģijās un viss aizies. Viņi nav šeit... Ierupījies vienkārši jaunajā... Viņi neskaitās, juridiski nevienā grāmatā. Bet mēs panāksim, ka viņi skaitīs. Tad, kad panāks, tas ir, kāpēc rīkoties ar jaunu terminoloģiju, kur neeksistē. A, bet tāpēc, ka tev nav cita variants. Tu man neko neesi pastāstījis, kā izdarīt savādāk. A, man es ir variants. Es vēlreiz atgādinu to, to, ko es vismaz daru cenšos. Personīgi, cilvēki, tas ir ļoti paskaidrot jau. To, bet tu plānu viņiem kad neiet, ir netikumiski. Iekļauties šinī vagaru sistēmā. Bet kur ir tā cita sistēma? Cita kurā viņi lai iekļaujas? Strādā jebkuru iespējamo darbu. Jebkuru. Radi materiālas vērtības. Nevis regulē citiem smadzenes. Nevis strādāt šinīs, kā saka, represīvajā sistēmā. Tas nav iespējams, jo mums nav iespējams uztaisīt skolu, pēc savas gribēšanas, mums nav iespējas uztaisīt augstu, par pēc savas gribēšanas, mums nav iespējas uztaisīt baznīcu, pēc savas gribēšanas. Par skolotāju strādāt ir labi. Nav gan. Par dakteri strādāt ir labi. Par skolotāju strādāt šī iekārā. Par grāvarats strādāt ir labi. Tikai idiotus izaudzina. Par ielas bruģētāju strādāt ir labi. Par jebkuru darbu, jeb strādāt zinātniskā pētniecības institūtā, radīt jaunas materiālas vērtības, jaunas produktus un tā tālāk. Tas ir labi. Cilvēkiem ir jātīstās daudzpusīgi. Bet nevis strādāt kaut kādā represīvā organizācijā. Un ja cilvēks strādās šitā 14 stundas nedēļā. Represīvā organizācija nestrādā. 14 stundas dienā, tad viņš nevar arī attīstīties. Viņam nav runa vairs par to. Es runāju par to, ka cilvēkiem iestāstīt, iespotēt smadzenēs, ka labi visu, ko var darīt, bet tikai ne šīs varas struktūras represīvājos orgānos strādāt. Bojkotēviņus. Bet tāpēc mums ir izveidota sava struktūra. Un viņu akali jauna. Tā nav jauna, tā ir klasiskā. Da, viņai ir brīvās laikas statūti. Jebkura struktūra vairāk vai mazāk cenšas realizēt savu varu. Nu, bet pa to arī ir runa. Tas ir netikumisti. Nu, tagad tu esi anarhists vienkārši. Jā. Ā. Jā. Es esmu misters bezdievs anarhists. Pilnīgi pareizi. Anarhists. Ā, nu skaidrs. Pilnīgi. Tad mēs ar tevi neko nevarēsim izdarīt. Tad tu tikai prišol vodu muķiķ. Skaidrs. Varbūt. Nu, vismaz beigās mēs tev atzīšanos izspiedām. Jā, es esmu anaršists pilnīgi viennozīmīgs, jo es esmu pret jebkuru varas izprausmi pret cilvēkiem. Pilnīgi. Un demokrātijas galējā forma ir anaršija. Anaršija ir bez varas. Un anaršija tāpēc saka, ka anaršija ir slikta, jo nevar pie anaršijas pieņemt tādus lēmums, kā uzlikt tev papildus nodokli par to, ka tu trīs reizes
nedēļā eju uz mazo mājiņu. Nevar. Bet arī kā? Tā ir anaršija pret varu. Un anaršija par to, ka tā ir nekārtība. Tā ir vara struktūra, parastā metoda, lai padarītu, ka anaršija ir kaut kas kaitīgs. Viņa ir labdabīga. Cilvēkam ir labdabīga būt par to, lai cilvēks būtu brīvs. Un lai viņš vispirms viņam būtu pienākums un tikai tad tiesības. Nevis otrādi. Pasiek man lūdzu, vai anarhisti notiesās korporācijas? Par to, ko jūs darbam cilvēku? Anarhisti nekad neko nevar notiesāt, jo viņi nav tiesneši. Tiesneši ir varas struktūra. Jā. Jā. Un es esmu pret varas struktūru. Kā tad korporācijas varēs teikt? Slaktēt mūsu? Viņas strādātēs neatkarīgi no tavas gribas. Neatkarīgi. Skaidrs. Mēs esam tevi nointervējuši. Tev nav pagādām instrumentāri. Ir. Bet tikai tu atsakies viņu īstenot. Es viņu īstenoju. Man ir cits ceļš. Nu, redzi. Nu, labi, mēs jau to noskaidrojām. Jā, man ir intelektuālais ceļš, lai cilvēki apzinātos to, ka jebkura vara. Kāda viņa... Tu viņiem nepiedāvā instrumentu? Es piedāvāju instrumentu, dabīgi. Nu, nav. Piedāvāju instrumentu, lai... Tu viņiem piedāvāju iet un strādāt no rīta līdz vakaram, un viņiem nav ne laika attīstīties, nezīstīt. Vai tad darbs nav attīstība? Tu man piedod. Nu, te ir... Tu klausies, tu pārspīlē. Līdz vakaram vienmuši darbs. Tu zini, man principā vienmēr ir bijis darba laiks neierobežots. Es strādāju zinātnē, un man... Es tevi saku, darbs ir lieliski. Ja tā nav darbā, tu radi kādu produktu. Nekādu produktu. Ja tu neradi produktu, tad tu nestrādā. Viņam ir jābūt sabalansētam. Nevis samaksāt un tā tālāk. Ja sabalansētam. Arī tam nav tas. Tavai personīgai attīstībai. Materiālās vietības. Es tev pateikšu vēl vairāk. Es tev tūlīt kaut ko iemācīšu. Nu? Ka tev ir jābūt spējīgam būt gan par liecinieku, gan par analītiķi, gan par tiesnesi. Ja tu visas šīs trīs funkcijas neproti, tad tu vienmēr būsi vergs. Nu, tad es pieņemu to, kad es esmu vienmēr bijis vergs. Jā. Bet ar to jau tas neko nav mainījies. Ir. Ar to, ka tu konstatēji, ka es esmu vergs, tad tu esi uzņemusies tiesnešu lomu. Jā. Un es esmu pret tiesnešiem. Nekurā rīmā. Tu vari būt pret mani, bet es pastāvu. Nē, es esmu vara. Es esmu par saprātu. Es arī. Bet es esmu par saprātīgu varu. Un mīlošu varu un kompetentu varu. Un tā jau ir lietu kārtība, nevis anarhija. Anarhija un kārtība ir divas savstarpēji nesastītas lietas. Anarhija var būt ārkārtīgi laba kārtība.